Daugavpilī tiek veikti pēdējie sagatavošanās darbi pilsētas svētkiem. Šogad tie būs īpaši. Pilsētas 1740. Dzimšanas diena. Tāpēc nav pārsteigums, ka organizatori izjūt lielu atbildību rīkojot svētkus, kas sāksies pirmdien 1. Jūnijā un turpināsies līdz nedēļas beigām. Pie mums ieradīsies viesi no Latvijas un ārvalstīm, radošo kolektīvu dalībnieki un sadraudzības pilsētu delegācijas. Svētku dienās mūs sagaida daudz dažādu pārsteigumu gan svētku programmā, gan arī pilsētas noformējumā. To rotās ziedu kompozīcijas, karogi un baloni gan lieli, gan mazi. Būs gaisa balons, īsts liels gaisa balons, kas vēstīs par, to, par pilsētas svētkiem. Tas būs ne tikai noformējums, bet par simbolisku samaksu pilsētniekiem un viesiem būs iespēja pacelties arī virs pilsētas namu jumtiem un paskatīties uz pilsētu no putna lidojuma. Ja būs labvēlīga laika apstākļa, gaisa balona atrakcija tiks organizēta pirmdienas, otrdienas, trešdienas un ceturtdienas vakaros. Pilsēta rotās arī svētku plakāti, baneri un afišas. Līdz pilsētas svētkiem tiks pabeigti arī darbi Svētā Pētera baznīcas skvērā. Šeit tiks uzstādīts mākslas objekts ar Daugavpils jubilējas gadu skaitu 740. Galvenie celtniecības darbi pilsētas ielās jau ir pabeigti. Dažās vietās ir atlicis ieklāt bruģi un labiekārtot zaļo zonu. Vietējā iedzīvotā ērtībām 18. novembra ielā tiks ierīkotas strepas. Autotransporta vadītājiem ir jābūt gataviem tam, ka svētku dienās būs ierobežota vai uz laiku pilnīgi slēgta transporta kustība. It īpaši pilsētas centrā, kur notiks masu pasākumi, gada tirgus, koncerti, avio šovs un svētku salūts. Respektīvi Rīgas iela būs ciet, posma no Cietokšņa ielas līdz Daugavas ielai, un arī parādes iela no Cietokšņa līdz Daugavas ielai. Arī būs ciet teātra iela, muzeja iela, ģimnāzijas iela. Un, nu, sakarā ar to vajadzētu izolēties citus maršrutus. Uguņošanas laika būs arī slēgts Daugavas ielas posms no Vienības tilta līdz Šuņupes tiltam. 7. jūnija sakarā ar dziesmas svētkiem. Tiks slēgta arī Vaiņodas ielas posms no pagrieziena uz slimnīcu līdz 18. novembra ielai un tiks atļauta stāvēšana pa 18. novembra ielu ceļa malas. Liels lūgums būtu šajās dienās tomēr pilsētniekiem izmantot sabiedrisko transportu, jo ļoti, ļoti maz vietas ir un diezgan daudz ir arī kolektīvu, kuri piedalās svētkos attiecīgi, tad būtu labi tie, kas var iztikt bez personīgā transporta, tā arī darītu. Nu, faktiski autostāvvietas attiecās uz pilsētas viesiem, papildus vietas ir tātad pirms Cietokšņa pie futbola stadiona, nākamā varētu būt pie jaunā apļa, pie iebraukšanas Cietoksnī, tad pāri ielai pie Rimi un pie depo. Svētku dienās kursēs papildus pilsētas sabiedriskā transporta reisi, bet 6. un 7. jūnijā pilsētas sabiedriskā transporta pakalpojumi būs pieejami bez maksas. Bez šaubām pilsētniekiem un Daugavpils viesiem patiks izbrauciens ar tramvaju, kas rotāts ar svētku simboliku. Detalizēta svētku programma ar informāciju par pasākumu norises vietu un laiku ir pieejama pilsētas domes mājaslapā.